Labvakar, vai labvektor, Latvija, Nīderlande, Amsterdamā. Īstībā Latvijas pirmo nosauci, jo vakar, kad izlase trenējās, tur bija laipni lūdzam Latvijā. Uzraksts, it kā mēs būtu mājās, bet mājās būs holandieši, un viņiem arī būs atbalsta 5000 skatītāji. Vektors uz Katāru apspriežam Latvijas izlases sastāvu un to, ko var sagaidīt no gaidāmās spēles. Labvakar, sporta līdzitei, futbola līdzitei. Man tāda sajūta, ka tomēr šodien līdzitei un futbola izlasei gluži nebūs uz vienas laipas. Mani personīgi sajūta subjektīvā, ka līdzitei vairāk skatīsies to, kā šovu, kas nu tagad būs, vai mūs jau sagraus, paņemsim popkornu. Savukārt pašiem futbolistiem es domāju, ka tomēr iekšē ir kaut kāds satraukums, kā nu būs, jo skaidrs, ka būs ļoti, ļoti smagi. Jā, 4 gadus mēs neesam spēlējuši pret Eiropas paša augšgala nacionālo izlasu. Atceramies 2017. Gada jūniju Latviju-Portugāli Rīgā, bet, protams, jā, bija Polija, bija Slovenija, bija vēl dažas foršas valstis, pret ko mēs spēlējam, bet tomēr, ja mēs ņemam tās skaļākās Eiropas valstis, tad Nīderlande ir mūsu pirmais pretinieks no šī plauktiņa pēdējo 4 gadu laikā. Nu, šeit es varētu oponēt, jo Polija no tā paša plauktiņa Nāciju līgas, A līga, kur viņi ar tie pašiem, manuprāt, nīderlandiešiem spēlēja kā līdzīgs ar līdzīgu, un tur tieši uzbrucēji bija arī ļoti skaļi vārdi, Lewandowski, Smiliks, līdz ar ko tas arī bija nosacīti grants, bet okei, neejam detaļās. Latvijas izlases pamatsastāvs stāvs, nu pat ir kļuvis zināms, ir dažas izmaiņas, ir interesantas izmaiņas, aizsardzības malās jau ir izmaiņas, tātad ja pa kreisi mums paliek Jurkovskis, Tad pa labi savaļnieka nav, un šodien būs Vladislavs Fjodorovs. Fjodorovs, manuprāt, diezgan negaidīta izvēle. Redzēsim, kā viņam klāsies centra aizsargi, arī ir izmaiņas. Turklāt, ja varētu mēs gaidīt, ka Antonis Černomordijs, lai gan kapteinis pieļāva pāris kļūdas, varētu tik nomenīt. Nē, Černomordijs paliek ar kapteini Apsai un Mārci Soši. Toreiz ir uz rezervistu Soliņa, un pamatsastāvā arī mana izvēle būtu Vitalis Maksimenko, bet nē, būs Igors Tarasovs. Igors Tarasovs šodien pamatsastāvā. Bet tu varēji pēc skaļu saprast īstībā, tur bija bildēs, es sapratu, jā, ka trāsu iespēju. Nu, pēc tā saucamiem nakitkām, jā, pēc krāsām varēji saprast, bet, nu, ja novēršas no tā no fotogalerijas, tad es patiešām biju līdzies uz Maksimenko, nevis uz Tarasovu, bet Tarasovs pēdējā laikā arī spēlējis Kiprā, tā kā ir spēļu prakse, par to parunāsim. Bet tālāk, nu, atkal te var diskutēt, vai būs mums tas 4-2-3-1 vai 4-4-2, vienalga nav tik būtiski, kā to nosaukt šobrīd balsta pusē, ja kurā gadījumā paliek nemainīgi, lai gan daudzi bažījies par Artūra Zuzina sagatavotību, bet ir Zuzins un Tobers. Tālāk, arī īstenībā nākamais tas trio, kas ir zem centra uzbrucēja, arī paliek bez izmaiņām, jā, Vladimirs Kamešs, Jānis Ikaunieks, Andrejs Ciganiks un arī centra uzbrucēja pozīcijā paliek Roberts Uldritis. Bet ir vēl viena svarīga laba ziņa priekš mums, jo tomēr varētu būt bažas, kā Robertam Uldritim klāsies otru spēli fiziski smagi, kad ir daudz jāiesaistās cīņas. Vladislavs Gutkovskis vismaz ir uz rezervistu Soliņa šodien, un ar rezervistiem nav atrodams Aleksēja Seveļieva vārds, tā kā ir Gutkovskis, varēs viņš pamainīt visticamāk Roberta Uldriti spēles gaitā. Savukārt Kaspara Dubras joprojām nav, ceram, ka viņš var būt atgriezies uz spēli par Turciju, bet pagaidām Dubras nav. Nu, Arkādija, kādas tavas pirmās pārdomas dzirdot šīs izmaiņas un mūsu pamatsastāvam? Pie Dubras mēs neesam stadionā, bet arī fotogalerija labi parāda Dubra atsevišķi trenējās, atsevišķi no visas kopējās grupas, to varēja saprast. Vladislavs Fjodorovs ir spēlējis pret Nīderlandi U21 izlases kreklā. Vispār sāksim ar to, ka mēs nespēlējam ar trim centra aizsargiem. Mēs paliekam pie ierastās schēmas, ko arī Dainis Kazakevičs darīja U21 ciklos. Viņš arī mačos pret lielajām komandām nemainīja schēmu, nemainīja to ierasto sistēmu. Jā, protams, mēs būsim daudz bez bumbas, bet paliksim pie tā, kas jau tika iespēlēts. Fjodorovs nomaina savaļnieku. Nu, es domāju, es pieļauju, ka Roberts Savaļnieks arī atceramies, kā RFS sāka sezonu, tomēr nebija pārliecinoši līdz galam, un es domāju, tikai normāli, ka viņa vietā nāk vietā Fjodorovs, lai gan arī varbūt Alvis Jaundzums būtu izvēle. Ja tu teici par to, ka Maksimenko būtu pirmā izvēle, kā aizsardzības centrs, kurš varētu nākt vietā, tad arī manā izskatījumā, ka Alvis Jaundzums varētu nospēlēt maču pret Nīderlandi. Bet šeit tā detaļa, ka laikam, ne tikai tāpēc, ka treneris redz viņu kā malajo pusvaru, bet drīzāk tas, ka arī tas pats Kamešs varētu nenospēlēt visu maču, un Jaundzums vajadzīgs viņu pietopīt šim mērķim, lai gan atkal varētu Jaundzumu likt malajā aizsarga pozīcijā, un Fjodorovu atkal, piemēram, tā paša
Kamaša vietā, jo mums ir universāls spēlētājs. Vispār Fjodorovs Kamaš, viņi kopā pāris mačus Rīga FC šādā sistēmā ir aizvadījuši tajā flangā. Es atceros Rīgas derbi. Starp citu, varbūt tas ir arguments, kāpēc, jo savstarpējā sapratnē viņam noteikti būs ļoti laba savstarpējā saikne Fjodorovs un Kamaš. Jā, nu par vispārējo centra aizsargs, jā, centra aizsardzībā mums izmaiņa Igors Tarasovs. Nu arī tajā treniņā, ko es apmeklēju Hansa vidusskolas stadionā, varēja saprast, ka Igors Tarasovs ir tā nākamā izvēle aizšķirna Mordeju un Oša aizsardzības centrā. Tāpēc tas man mazāk izbrīna, kāpēc Oša malā, jā, nu iespējams arī fiziskā gatavotība, nezinu. Tieši tā, jo te nav stāsts par to, ka Oša būtu pievīlis vai aizvadījis sliktu spēli, tieši otrādi viņš nospēlēja labu spēli. Cik man arī tas neliels insaidiņš, kas saprotu, ka tīri arī tā funkcionālā gatavība un atjaunošanās, varbūt arī kādas mikrotraumas, tikai tāda aspektā, nevis no futbola aspekta. Un galā paturam prātā, ka vēl ir priekšās spēle atkal pēc trim dienām Turcijā, ja maratons ir nežēlīgākais, un noteikti tur arī strateģiskā plānošana un Mārcis Soša būs spēlēs Turcijā. Jā, priekšā gan kaut kā likās, ka varētu kādu izmaiņu tomēr sekot, varbūt Raimonds Krolus, lai gan tur par to traumu nevar saprast, ir vai nav. Jā, žēl, ka neprasījām vakar atkal jāatcauc uz to, jo pa pāris kausiem laivā bija pateikts insaidiņš, ka Raimondam nav viss kārtībā ar veselību. Bet labi, ka ir tas trio, bet es pieļauju, ka šis mačs būs tas, kas maiņas mēs sagaidīsim ātrāk nekā bija mačā pret Melnkalni un izmantosim visas piecas maiņas. Un diezgan agri, nu tīri tas, protams, būs atkarīgs no ritēm. Ja būs 0-0 mača 65. Minūtē, kas, protams, mastīcams šobrīd, protams, tad varbūt arī pietaupīs un spēlēs, kamēr var, tūram, ciešam un mēģinam. Jā, maiņas noteikti būs, jau minēja Gutkovskis būs pieejams, tāpat Dāvis Ikaunieks noteikti ir gatavs pieteikumu lielam spēles laikam, ja nepieciešams. Vēl runāt par insaidiņu, ārkārtīgi runāt par uzvārdiem, kuri būtu varējuši priekšā būt, bet dzirdēju, ka pieteikumu tu pamatsastāvam bija arī Aleksandrs Solovjovs, bet tomēr pēdējā brīdī nolemts viņu vēl tomēr atstāt atkal joprojām uz soliņa. Un vēl viena tāda doma, atkal atejot no kaut kādām taktiskajām niansēm un tā pārējām lietām, atgriežoties pie mūsu žurnālistu balsam par 2020. Gada Latvijas labākiem spēlētājiem. Nu, ja man pirms dažām nedēļām likās, ka mums visi labākie spēlētāji būs pieejami, jo trauma nebija no publiski pieejamās informācijas, tad tobrīd sanāk, ka no septiņiem labākiem mūsu 20. Gada spēlētājiem, kas bija šajā balsojumā, četri mums nav pieejami. Tas ir Gutkovskis un Dubra. Nu, Gutkovskis uz soliņa šodien, bet joprojām no pamatsastāvā. Tāpat Dubra ir savainots. Pat Mārcis Sošs ir uz soliņa atstāts un arī, protams, Karašauskas nav izlasē. Elvis Tuglis arī bija diezgan augsts, manuprāt, bet no top 7. Elvis Tuglis bija 14. Netika augsts, bet jā, no šiem top 7 4 nav un ir tikai Steinbors, Cigāņiks un Jānis Ikaunieks. Nu, tas tā liriskai atkāpē, skaidrs, ka izējam no tā, kas mums ir un neteiksim, ka mums būtu tik tie līderi izteikti vareni, ka mēs bez viņiem nevarētu iztikt. Visi puiši, kas šodien būs pamatsastāvā, var spēlēt futbolu. Uz ko mēs varam balstīties, sagaidot, kāds varētu būt pats mačs un cik daudz nīderlandieši vai holandieši īstībā es tā arī neiebraucu? Kā... Nu, nīderlandieši. Vai var tā un tā? Holandieši ir latgalieši. Labi, tad nīderlandieši. Mēs varam balstīties daļai uz Latvijas U21 spēlēm pagājušajā ciklā, jo tur bija ļoti daudz spēlētāju, kuri šobrīd ir Latvijas izlasē, 7-8. Arī Vladislavs Fjodorovs bija, piemēram, mačā Rīgā, bet ne tikai viņš tur vēl ir vairāk spēlētāji. Nu, jūs paši pēc vecuma varat saprast, tas pats Andrejs Cigāņiks U21 izlasē, bet ne tajā ciklā laikam. Labi, aizrunājos, 0-3 abas spēles beidzās, spēles ritējums bija tās, ka mums īsti momentu nebija, bet mums bieži vien klāt nāca veiksme. Daudz arī bija tāda epizoža, kur Vilka Vārtsargis, Zommers un Kurakins tajos mačos arī piedalījās. Nīderlandiešiem, piemēram, bija Frenkijs de Jongs pirmajā mačā ļoti aktīvs, un tur bija Bergvains, kurš Tottenham Hotspur spēlē. Un, abi arī nacionāli izlasē šobrīd. Tāpēc 0-3 cerams, ka šī tendence saglabāsies, jo, piemēram, Dainis Kozakevičs saglabāja 0-0 pret Andoru. Kāpēc, lai nesaglabātu 0-3 pat Nīderlandi? Nu, tu nepateici, laikam, svarīgāko par šiem spēlēm U21 līmenī pret Nīderlandes komandu, ka nu, Daini Kazakeviča vadībā spēlē mūsu U21 izlase. Ja nu kādam jau nu, piemirsies, jo laiks nu, cilvēkiem apiņa ir īsa.
un viņa vadībā spēlēja daudzi šī brīža Latvijas pieaugušo izlases spēlētāji, tāpat arī, kā Arkādijs teica, arī pretinieku rindās bija futbolisti no šī brīža nacionālās izlases, tā kā ir viņi pa pāris gadiem kļuvuši vecāki un tiksies jau lielo izlašu arēnā. Nu, un, ja runājam par Dainika Zakeviča karjeras iespējams lielāko uzvaru, tā tika izcīnīta arī izbraukumā, arī Benelux valstī, tikai nevis Nīderlandē, bet Beļģijā. Un vārtus, vienīgus vārtus guva neviens cits, kā mūsu šīs dienas spēles, mūsu izlases kapteinis Antonijs Černomordijs. 1-0 Beļģijā pretēji cīņas gaitai, pretēji statistikai, pretēji jebkādai loģikai mēs neticamā veidā uzvarējām. Un pēc tās uzvaras Daiņa vadībā ļoti ilgi U21 izlase nespēja izcīnīt uzvaru. Ja nemaldos, tā arī viņš uzvaru neguva. Līdz pašām beigām bija daudz neizšķirtu. Diezgan bija, protams, daudz arī stipru pretinieku, būsim godīgi. Bet tā uzvara Beļģijā bija tiešām tādu skaļu blīkšu tika panākta, kurš kāds 16. Gads tā būtu. Tā uzvara joprojām ir pēdējā Latvijas U21 izlases uzvara oficiālajos mačos. Ne Andoru, ne Igauniju, ne arī, protams, spēcīgākas izlases mēs neesam uzvarējuši oficiālajās spēlēs. Tiešām tā sērija ir traka un, nezinu, būs grūti. Ā, nē, nebūs grūti, būs San Marino pretī rudenī. Tur tā sērija droši vien arī pārtrūks. Nu un vēl par ko šķiet gaidīt no šīs dienas spēles, daudz tika izskan arī, ka kopš Dainis kļūst par galveno treneri, vārds zemes bloks, vidējs bloks, augsts bloks, tad skaidrs, ka tā aizsardzības līnija un ne tikai aizsardzības, arī pusargu līnija, visticamāk mums būs nosēdusi salīdzinoši zemāk nekā pat Melkalnī, skaidrs, ka būs daudz zema futbola no mūsu puses, es to gribētu tomēr vilkt paralēlis ar to pašu spēli Polijā, kur mums padevās ļoti laba spēle, arī spēlējām brīžiem zemu, bet kopumā bija ļoti labas atsaucības par mūsu sniegumu, jo bijām organizēti, bijām ļoti droši aizsardzībā un kas galvenais pratām arī aizmukt vairākas reizes. Jā, tas ir būtiskākais, tas ir tas, kas cerams, ka sanāks, es arī ticu, ka sanāks aizmukt vai izmantot pretinieku kļūdas retajos brīžos uzpresingojot, jo Nīderlandes aizsardzība nav tā labākā, kāda var būt šai komandai. Tur bija prāķis, tur bija rupjas kļūdas, tur bija arī tādas amatieriskas kļūdas mačā pret Turciju, kaut vai atcerās atvesto pendelu. Par to Kaspars Gorkšs stāstīja citā video, te vairāk iedziļināties negribās, kaut vai paskatāties uz vienu statistikas ailīti ielaistie vārti, četri ielaistie vārti. Tas jau liecina par to, ka ar Nīderlandes izlases aizsardzību nav viss kārtībā, un arī mums var rasties iespējas. Es tiešām ceru un arī ticu, ka Latvijas izlase vienus vārdus Amsterdamā gūs. Mēs ar turkiem spēlēm bieži, mēs kaut kā neatļaujamies ielaist četrus vārtus, tā kā viss būs labi. Bija vienreiz 3-3, tad ļoti slikti mēs nospēlējām aizsardzībā, bet nu devām arī pretī normāli, kad šo bāla izcēlās ar vārtiem. Vēl gribēju teikt, ka Polijā bija mums Rakels un Karšausis, kuri bija tie ātrie skrējēji. Tagad viņu nav, bet nu ir tāpat ir Vladimirs Kamešs un ceram arī, ka Roberts Uldritis arī ieslēgs savu ātrumu un aizskries kādā pretuzbrukumā. Nu, lai mums nav pārāk gari, jo akādi spēles laiks, spēles sākums jau tuvojas, vēl obligāti jāpasaka par spēles tiesnesi, dodu tev vārdu. Stefani Frapāra, sievieta tiesnesi, autoritatīvākā sievieta tiesnesi šobrīd Eiropā. Viņa tiesāja pagājušu rudenī maču starp Maltu un Latviju, izbraukuma maču, nevis to maču, ko visi izlases kritiķi ļoti labi atcerās, bet mēs negribam atcerēties arī Champions League grupu turnīrs, UEFA Superkaus, Liverpool pret Chelsea, tur arī viņi bija galvenā. Nu, jā, principā, kad UEFA taisa kaut kādus materiālus vai parādītu un sniegtu vēstījumu par to, ka sievietes futbolā var, tad Stefani Frapāra ir uzreiz priekšplānā. Vēl par paziņojumiem noteikti jābilst, ka nīderlandieši arī šodien protestēs pret to, ka pasaules kausa notiks Katārā un jeb drīzāk par to, kā Katāra gatavojas tam visam, proti daudz mirušo cilvēku strādnieku būvējot stadionus. Norvēģi pret to protestēja vācieši, Nīderlanda būs trešā izlase Eiropā. Tur arī ļoti daudz, kas nav, protams, smuki, kas nerada godu futbolam, bet tas arī ir spēles un tā lielā futbola biznesa sastāvdaļa. Nu, būs arī 5000 līdzekļu, kas, es domāju, tikai pozitīvi un arī mūsu futbolisti, ja viņam ļaut izvēlēties spēlēt Cruyffa arēnā pilnīgi tukšā vai 5000, es domāju, viņi viennozīmīgi paņemtu 5000 un ja ļaut arī vairāk, jo vairāk līdzekļu, jo lielāks tāds ažiotāžu un skaļums mačam tikai labāk un mūsēm ir iespēja izcelties. Es vēl pasagatavoju vēl vienu arī faktiņu gatavojoties šai sarunai par tiesnesiem. Jā, Frapāra būs galvenā tiesnese, bet viņas palīgi būs abi divi vīrieši. Un Maltā bija viens no viņiem, tā kā vienu viņa toreiz pamainīja. Un kā maina kā cimdas.
vīriešus asistents. Nu, tāds tiesnešu īpatnības ir. Nu, ko? Prognozes? Prognozē es likšu 0-4. Mēs zaudēsim nevis no mājnieku viedokļa 0-4, bet no mūsu izlases viedokļa 0-4. Es teicu, ka mēs iestīsim vārds 4-1 Nīderlandes labā. Iestīsim vārds droši vien jau pie 0-2 vai 0-3, lai nepamodina tos, kuri, nezinu, agri ies gulēt sestdien, lai gan, ko tur 8. Vakarā iet gulēt zemes stunda īstenībā vēl šodien. Nezinu gan cikos, bet kaut kas tāds plānojas vēl